vairs neizprasu no likteņa ar acīm aizvērtām. Tā grāmatā pat neuzšķirtā lasu un sasildos pie lapas pusēm tām, kur mani palaida no rīta basu, reiz paskraidīt pa zaļām brukstalām. Kāds visam tam ar mani bijis sakars, to zina bērns, kurš manī. Un šis vakars. Ko gan ar nemirstības zelta sprogu, lai iesāku, ne silts, ne augsts no tās. Pirms aizver uz mūžības logu, pie kura krimstu dziļās pārdomās. Dievs sataupi kaut vienu pīlāģogu, no kuras vaigs tavs šķērmā tīksmē lās, to zelējot uz debes augstā panta. Mēs abi zinām, kas ir laba manta. It visu nakti pērkons sarunājas ar zibeni, un tāpēc vārda vārds, garš lietus gāža teikums, lēnām krājas, dobš debesīs un dieva dāsnais dārts, pa puspievērto logu laužas mājās, surms šķebinoši saldens, svētīgs smārds. Nakts teikumu šo pabeidzot bez steigas, sārts ausmas klekses izkrīt pašās beigās. Ar zvaigznēm šonakt debestiņas līņā pagalam caurs mans dvēseles lietus sargs, kā gulēt nedevusies mērka ziņa, ķur, slapš tumsāk līzdams blēju vārks, tur pamalē rīts sārtos šalmās smīnā, no miglas vadmalas tam pašūts svārks, pie kura atloka mirts pokcaurumā, vēl neizlīs sietiņš debesjumā. Vējš katru novakara pārnāk mājās. Vismaz tā viņam pašam allas šķiet, jo puspasauli apgājušās kājas var šobrīd nevēlas nekur piet. Lai apvārsnis šis vecais īgņa rājas, laiks durvis reizēs sevis aizvērt ciet un ļauties pavardām, kurš silti sprēgā, ap kuru sirds kā bezdalīga pērgā. Sirds miers, kas mūža gados jānopelna, lai vienam būt starp cilvēkiem nav kauns, kad savītējis saules stars, ko delnā man liktenis iespiedis nec labs, nec ļauns, virs skrajiem mežiem rudens, naktī melnā, pie debesīm aust mēnesis vienmēr jauns. Nekas vairs manā dzīvē nemainīsies. Vēls vītenis, visaplīk, vientuļš, viss.